Noguris, bet laimīgs. Paldies jums tā savos sociālo mediju profilos. Naktī uz svētdienu rakstīja dziedātājs Dons. Un mēs jau vakar solījām, ka šorīt viņš būs pie mums ciemos, un tik tiešām šobrīd Dons arī ir mūsu studijā. Labrīt, labrīt. Prieks tevi redzēt. Labrīt, un prieks arī apsveikt. Jā. Paldies, paldies. Interesanta pieredze, jā. Interesanta pieredze, par to parunāsim, bet kādas tās sajūtas šobrīd vismaz izgulējies esi, tas noteikti bija tāds viens no pirmajiem mērķiem. Darbs jau turpinās, tāds ir nākamie soļi tādi jau tevi... Tās idejas ar tām sadarbībām un kamēr karsts, tikmēr jau, jūs jau man zināt, es jau nevaru apstāties. Nu, pašķitināsim droši vien solīt pēc solīšu. Jā, vai ir bijis tiešām vispār laiks tā mazliet apstāties, salikt pa plauktiņiem, saprast, kas tad īsti ir sasniegts un kas ir tā pieredze un tās labās lietas, ko tu no visa šī piedzīvojuma jau sākot ar Latvijas atlases pēc tam paņems līdzi? Jā, nu, izšķitinājām gan labās, gan netik labās lietas, kas notika un tad tā izsvērām. Jā, nu, es domāju, ka to preses uzmanību dabujām diezgan pamatīgu. Varbūt arī ne tikai ar dziedāšanu, bet arī ar soctīklu saturu. Par to mums vienā nāca klāt un teica paldies tieši soctīklu pārstāvju citām valstīm, citām delegācijām. Nu, un daudz tādas sirsnīgi brīži, neņemot tikai, kā saka, to dziedāšanu pašu, bet tad, nu, es saku, es vēl tā neesmu tā vienu dienu paņēmis pavisam brīvu, bet gan jau šondēļ izdosies kaut kādā momentā. Tāds sagrumiņš mazliet ir. Ir. Jā. Kā tur klātienē, nu, tev arī kāds no malas, kāds žurnālists akcentē to, nu, ka Latvija tur 8 gadus kopš 16. Gada nav tikusi finālā. Jā, nu, redz, ka tā ir baigi interesanti, tie bookmakeri jau arī, nu, viņi mums prognozēja pēdējo vietu pusfinālā un sanāca 7. Un tā diezgan pārliecinoši iegājām, bet tur arī jāsaka vēlreiz paldies visiem latviešiem pasaulē un mūsu draugiem, kas balsoja par Latviju. Tikai, nu, tādā veidā mēs parādījām, ka mēs varam cīnīties un spiest ārā lielas valsts, kurām ir 12-13 miljoni iedzīvotāji. Nu, Vai kādu spiedienu tas politiskais fons, kas Eirovīzijā izdarīja uz tevi, uz delegāciju kopumā? Nu, tā kaut kā nē, absolūti, prātā. Absolūti nē. Mums delegācijai jāsaka liels paldies. Un tā kā mūsējā komanda strādāja cepur nost un tiešām paldies Latvijas televīzijai un Gunteram Gulbiņam par to, ka, nu, tiešām profesionāli un nebija nevienu rītu, ka tur es pagulēšu vai ko, vienmēr viss laicīgi strādājām un nebija nekādas ballēšanās. Tur, teiksim... Bija laicīgi pieslēguma arī rīta panorāmā. To mēs bija laicīgi un precīzi un jā, nu, tā kā gribējās celties vai negribējās, tas bija sekundāri. Mēs šeit gājām uz mērķi un protams, gribējās labāk rezultātu, gribējās tur desinieku. Nu, tad, bet paldies Dievam, ka kur vakar Mazulīts Lazaņa, Horvāts, Marko, iedeva mums 12 punktus. Ja nu viņš būtu bijis žūrijā, tad viņš Latvijā būtu iedevis 12 punktus. Tā kā vismaz otrās vietas ieguvējis. Tu viņam arī būtu devis 12 punktus? Nu, turpat augšgalā viņš būtu noteikti, tāpēc, ka dziesma bija enerģiska un priekšnesums bija iespaidīgs, jā. Ja mēs vispār runājam par to pirmo trīnieku, cik ļoti tas saskan varbūt ar to tavu gaumi un tavām prognozēm, mēs arī skatījāmies sociālajos tīklos, kad cimredzot tur uzvarētāji ar Nemo, tev gan labs kontakts izveidojās. Ar visiem. Mums bija diezgan draudzīgas attiecības jau tajos saucamajos pripārtijos, kur mēs braukājām pa Eiropu apkārt un tur. Tas jau saliedēja, un tajā brīdī, kad mēs satikāmies jau tur, uzreiz tas saucamais tā saikne, tā jau, nu, tāda daudz draudzīgāk un vieglāk pašsajūta ir. Un par to jau brīdināja pirms tam, ka vajag tos brīvpārtīs. Nu, un tad mēs arī maksimāli visos arī bijām. Un Baltijas valsts droši vien vēl jau īpaši ciešāk. Baltijas valsts, ko 10 gadu kopš trietā bijām finālā. Nu, jā, nu, tas arī ir tāds... Tas bija diezgan mīļi, jā.
Tas bija diezgan mīļa sajūta. Kas bija varbūt tāds, nu droši vien tev pirms tam bija gan padomdevēji, gan kāds, kas brīdināja, ka no malas tas vienmēr izskatās citādāk, un tad, kad tu pats tur būsi iekšā, būs kaut kādi pārsteigumi. Kas varbūt, nezinu, bija kaut kādi tādi šoka momenti vai kaut kas tas, kas paliek aizkulisēs, ko cilvēki pat nevar iedomāties, nu ka tiešām tas, ko mēs redzam tajos pusfinālos un finālā, ir nu tikai tāda maza aizberga daļa no visa tā procesa, no tā konvejera varbūt savā ziņā. Nu, pirms braucot uz Eirovīziju, es aprunājos gan ar Jāni no citiem zēniem. Viņš iedeva tādu super labu konspektu, kas ir sagaidāms, un tam tad arī gatavojāmies. Amenat uzrakstīja tādu arī referātiņu, ko viņa darītu savādāk tagad vai kā viņa, un ko viņa akcentē. To visu, protams, es ņēmu vērā un paldies viņiem par to, ka dalījās ar šo informāciju. Tas pats grūtākais bija uzreiz pēc tikšanas finālā bezmiegs. Nu, nebija laika pagulēt, bet nu, pagaid, nu ko tad? Tagad. Es nečīkstu, tā nav čīkstēšana, tas vienkārši ir realitāte. Ja jautā, kas bija grūtākais? Protams. Tas, ka bija 3 stundas priekš gulēšanas, 4 atvēlētas, un tur nebija cits variants. Mēs zinām, cik miegs ir svarīgi, tā mēs tevi ļoti labi saprotam. Kāda tev ir sajūta? Protams, ka daudzi mūziķi ļoti sapņo par šo un raujas to, jo tā ir milzīga skatuve, kurai sevi parādīt. Vai tev ir tā sajūta, ka nu, kaut kur tur izdevās varbūt aizķerties kādam svarīgam cilvēkam sevi parādīt, ka šī pieredze un šis laiks tev tiešām iedos kaut kādus jaunus plānus, jaunas idejas nākotnē un būs kaut kas vēl, ko no tā visa paņemt arī uz priekšu? Jā, nu, pirmām kārtām es teiktu, ka šī skatu un tas skatuves apjoms ir lieliska platforma, lai sevi parādītu. Un tad, nu, atkarīgs no paša mākslinieka, vai viņš vai viņi vēlas iet tālāk. Un izdot jaunas dziesmas. Tā kā sekotāji un atbalstītāji uz kaut kādu brīdi paliek vairāk, un tad nu, vai to var izmantot vai nevajag, tas jau ir pašu mākslinieku ziņā. Vai tev ir vai tā atbildes jautājumu, vai tu gribi būt uz tik liels skatuves, vai varbūt tu ieraudzīji kaut ko tādu, ka tev liekas, nu, varbūt nemaz man to nevajag? Vai tie sapņi mainījās? Nē, tad to skatuves lielumu, tos 200 miljonus jau tu neredzi. Tu jau redzi tos 10 tūkstošus arēnā, un to tā nejūt. Es vismaz tā nejūtu. Es vienkārši gāju, viss man jāiet, jānodzied, un tas bija arī viss. Nu, tad ir... jā, tas pa to mērogu tā nedomā. Bet tad ir tas svarīgais jautājums, kāda ir dzīve pēc Eirovīzijas? Labi, mēs zinām, ka tu centīsies šundai paņemt vismaz vienu brīdienu, bet radošie plāni noteikti viss jā, jau ir iesacēti. Jā, bija iekavētie darbi, albums, mums ir koncerts augustā Rīgā, un tam ir jāgatavojās, un nu, pa lieliem jau, protams, darbs paralēli arī Lienītēm notika tajā virzienā. Nu, un tad ir jauna dziesma, kā angļu valodā, tāpat latviešu valodā. Nu, nekas jau neapstājas. Nav tā, ka ir tagad nav ko darīt. Diezgan ir daudz darba, darba pilnas rokas. Varbūt tieši vairāk būs ko darīt. Nebija arī maz pirms tam, teiksim tā. Bet jā, nu, es vēlreiz tikai gribēju pateikt. Paldies visai Latvijai un mūsu draugiem pasaulē. Tas atbalsts bija tāds nu, jūtams, ar katru dienu pieaugošs. Un 4. Maijā svētkos Dānijā, Latvijas vēstniecībā, tas bija kaut kas maģisks. Tur bija ilmais ritenī tādā iekšā, neko tu neredzi, tikai viesnīcas istabiņa un mēģinājumi. Un te pēkšņi tu esi tā kā meža parkā kaut ko privāti mājā dārzā un visi latvieši, un mēs dziedam kopā. Un tādi visādi brīži, kuri nu, tos nekad nevarēšu aizmirst. Tas vienmēr paliks sirdī. Jā, tas ir tā silta un mīļa. Tā kā, paldies! Jā, tu arī teici, ka izanalizējāt gan labās, gan sliktās lietas. Vai tev ir jau prātā kāds padomiņš, ko pēc tam nākamajam Latvijas pārstāvim iedot, kad viņš dosies uz šo piedzīvojumu kaut kas, ko... Nu, man ir sagatavots tāds... Referātiņš tavs jau arī ir. Mans referātiņš arī ir. Jāņa un Donā apkopsavilkums jau tagad. Tieši tā, un kaut ko pieliksim klāt, un tad nākamajam,
vai nākamajai, vai nākamajiem, lūdzu, kur ņemiet vērā, neņemiet vērā, tas ir atkarīgs no mākslinieka paša, bet jā, nu, ieteikumi palīdz. Tā kā, tas ir labi, ka mums ir savu ceļu gājēju pirms tam, un tad nākamajiem ir jau iespēja kāpties tālāk augstāk. Skaisti. Arī skaisti, jā, mēs šobrīd vēl joprojām dzirdam šo dziesmu fonā un arī tās emocijas, un tā arī mums atausta kā skatītājiem, jo, piemēram, tas brīdis, kad Latvija nosauca kā pirmo, manuprāt, ļoti daudz skatītāji vispār nebija gatavi. Jā, es gribēju prasīt, vai pirmajai. Pats nebija jau tā kā noskaņojies, nu tā kā gaidīt un turēt dīkšķis, un pēkšņi Latvija. Latvieši vēl nebija tos ēdienas un dzēriens pienesuši pie galda. Brīdis. Tur bija interesanti, tur bija tā, nu, es arī izstāstīju, tie tehniskā tas notika, mēs sēdējām, mums blakus sēdēja Austrija, Un tad, kad notiek mēģinājums, iepriekšējā dienā notiek mēģinājums, un tad viņi jau mēģina arī ar tām kamerām. Mm-hmm. Tur staigā tāds steadicams, mm-hmm. Lai cilvēki saprastu, tad iekrinātā kamera un ir gaismiņa. Un viņi pieiet pie Austrijas mēģinājumā. Un mēģinājumā mums bija tieši tāpat arī mēģinājumā mm-hmm. nosauc Latviju kaut kur. Kaut kādā. Mm-hmm. Un pēkšņi vienkārši hops pārnāk pie mums mm-hmm. un tad... Un tas gājiens bija apmēram 8 sekundes, tātad iedomājieties, 6, apmēram 5-6 sekundes viņi stāv pie Austrijas, mm-hmm. un tad panāk šeit, un mēģinājumā bija tieši tas pats. Un tad, kad mūs nosauca, arī bija tieši tāpat kamera atnāca, un tad, kad kamera pakustājās, tad 2 sekundes pirms es jau sapratu, ka mūs nosauca, ka viņam nav kur paiet vairs, visi, mēs esam šeit. Un visu, un tas bija, un tad tā bija, jā, tad tas bija jauks brīdis, jā. Tas bija arī jauks brīdis mums. tas bija ļoti jauks brīdis, tiešām. Nu, ko ļoti daudz pozitīvu emociju, noteikti tev pašam arī mums, protams, un kā jau tu atzīmēji, daudzkārt tas nav tikai tavs sasniegums, tas ir komandas, tas protams. Ir valsts, tas ir mūsu iedzīvotāji, arī tikai. Plašo iedzīvotāju tikai. Klāstu protams. Arī citās valstīs. Un... Albuma iznākšanas datums zināms jau? Albums... Būs, es teiktu, ka aprīļa, augusta sākumā, jā. Jā, tā kā, nu. Lai piepildītu vasaru un lai piepildītu šis laiks līdz albumam, līdz lielkoncertam un noteikti tad tiekamies. Jā. Noteikti tiksimies. Un fagodu un atpūties, tā kā tīgu no sirds. Paldies, jā.